Ekonomikas ministra un privatizācijas aģentūras vadītājas Ivetes Zalpēteres ilgi briedušās nesaskaņas šodien beigušās ar pilnīgu aģentūras vadības nomaiņu. Lai gan Zalpēteri atlūgumu iesniedz piektdien pati, tas no amata zaudēšanas neglāb arī pārējo valdi. Vienlaikus ministrs īstenojas ieceru par valdes locekļu skaita samazināšanu un turpmāk 4 cilvēku vietā aģentūra vadīs 2. Valdes priekšsēdētājs būs jurists Ancis Spridzāns, bet par otru valdes locekli iecelts ekonomikas ministrijas juridiskā departamenta vadītājs vietnieks Kaspars Lore. Tas gan būšot pagaidu risinājums, jo uz valdes locekļu vietām vēl tiks rīkots konkurss. Arī pašai aģentūrai vairs nebūšot ilgsmušs. Turpina Liena Barisa Sērmule. Līdzinājai valdē šī bija pēdējā darba diena privatizācijas aģentūrā. Ekonomikas ministrs Daniels Pavļuts šodien akcionāru ārkārtas sēdē nolēma, ka pa jaunam privatizācijas aģentūrai jāsāk vadīt jau no rītdienas. Pēc ziņām, ka valdes priekšsēdētāja Ivete Zalpētere netiek galā ar kolektīvu vadību, kā arī citu problēmu risināšanu, pēdējais piliens esot bijis valstī piederošas zemes virzīšana privatizācijai, kas vajadzīga nacionālajiem teātrim. Sēdē aiz slēgtām durvīm vēl pēdējo reizi Pavļuts tikās ar Zalpēteri, lai situāciju pārunātu. Taču uzreiz pēc tam preses konferencē viņš ieradās jau ar jauno vadību pie sāniem. Latvijas Riska Kapitāla asociācijas valdes locekli un zvērinātu advokātu biroja Sorainen juristu Hansi Spridzānu un ekonomikas ministrijas juristu Kasparu Lori. Tas gan būšot pagaidu risinājums. Šodien jaunieceltās un rītdien darbu uzsākošās valdes divu cilvēku sastāvā uzdevums būtu viens no uzdevumiem sarīkot atklātu konkursu uz šiem te diviem valdes locekļu amatiem. Atklātu konkursu, kur rezultātā tad attiecīgi tika iecelta pastāvīgā valde. Tas gan ir nenozīmējot, ka pagaidu vadības pārstāvi konkursā nevarēs startēt. Viņi paši gan atzīst, esot pāregri pieņemt lēmumu. Arī par šobrīd veicamajiem uzdevumiem viņi detaļās vēl nevarēja runāt, jo piedāvājums saņemts diezgan nesen. Pēdējā laikā man ir bijuši vairākas lietas, kurās esmu bijis iesaistīts sadarbojoties ar ekonomikas ministriju, un es pieņemu, ka varbūt šajās te lietās, kas pārsvarā bijuši tāda kā Latvijas Riska Kapitāla asociācijas interešu aizstāvēšana vairāk pie ekonomikas ministrijas, varbūt tās es tiku ievērots, un tāpēc man šis piedāvājums tika izteikts. Tas, kas attiecās uz pirmajiem darbiem, tad no tā, kas publiski ir zināms, es saprotu, ka droši vien ir jāvēršās pie aģentūras darbiniekiem kā pirmo lietu, un, protams, kā otro lietu droši vien ir jātiek galā ar aģentūras finansēm. Valde privatizācijas aģentūrai gan jāmeklē tikai uz 2 gadiem, jo pieņems lēmums ar laiku to likvidēt. Privatizācijas procesi lielā mērā ir pabeigti, bet atlikušās funkcijas varot nodot citām institūcijām. Lielo valstī piederošo kapitāla sabiedrību pāraudzību, piemēram, varētu uzticēt premjera pakļautībai, atzina Pavļuts. Atgādināšu, ka privatizācijas aģentūras pārziņā ir banka Citadele un Revērtie bijušā Pareks banka. Aģentūrai būtu teikšanā arī par Latelekom un LMT pārdošanu, ja valdība tādu lēmumu pieņemtu. Līdzinēja aģentūras vadītāja joprojām uzstāja, ka valdes nomaiņai bijuši politiski iemesli. Ņemot vērā to, kādā veidā attīstījās sadarbība kopš šī gada pavasara, man tas nebija pēc būtības pārsteigums, jo tā sadarbība, kas bija ar ministriju, nebija konstruktīva, gan tajā daļā, kad tika dota kādu uzdevumu par to vajadzīgo personu virzīšanu tajā vai citā amatā, kā arī par to, kādu lēmumu būtu vai nebūtu jāpieņem. Precizēt teikto Zalpēteri gan atteicās, vien ieteica pasakot tam, kas notiks ar bankas Citadele vadību. Arī iepriekšējā valde gan nebija politiski neitrāla, bez Zalpēteres valdē bija arī Gundaga Drēska un Egils Zariņš, kurus virzīja vienotība, kā arī Werners Lūsis, kurš par amatu aģentūras valdē varēja pateikties Zaļo un Zemnieku savienībai, kad tā vēl bija pie varas. Liena Barisa Sērmule, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.